Kodiak ir Škoda lielākais apvidus automobīls, savukārt RS ir visātrākās Škodas. Saliekot to visu kopā, mēs dabūjam šo Škoda Kodiak RS. Un šodien mēs brauksim ar visjaudīgāko Kodiaku facelift versijā, turklāt šī automašīna no dīzeļa ir kļuvusi par benzīna auto. Modernizētos Kodiak viegli atpazīt pēc šaurākiem un izteiksmīgākiem priekšējiem lukturiem. Lai gan Kodiak RS tie jau pamat aprīkojumu apveltīti ar matricu gaismas dalīšanas tehnoloģiju, mūs vairāk interesē tas, kas atrodas aiz lukturiem. Jaudīga un ar pamatīgu griezes momentu apveltīta dīzeļa vietā Kodiak RS nu ir benzīna motors. Laimīgā kārtā tas nav ne 1.5, kas tomēr būtu pārāk pieticīgi, un tas nav arī plug-in hibrīds, kas padarīta automašīnu nepatīkam dārgu. Tas ir 2 litru benzīna turbo ar 245 zirgspēkiem, līdz ar to RS-nieks joprojām ir jaudīgākais Kodiak. Ar pilnpiedziņu un 2 tonām tuvojošos pašmasu Kodiak karalis tik un tā ir visējāšs 6,5 sekundes līdz 100. Tādu pašu dzinēju var dabūt arī priekšpiedziņas Octavia RS. Tad kāpēc tā nopūlēties, lai ko tādu pielāgotu lielākam un smagākam spēkratam? Nu, es domāju, ka tā ir galvenokārtā fundamentālā sajūta pie Kodiak RS stūras, kuru dāvā ne tikai jauda, bet lielā mērā arī automašīnas balstiekārta. Varbūt pat lielākā mērā nekā motors pats. Motors iebilst šādam apgalvojumam ar dobju un dabisku rūcienu, ko rada nevis skaļruņi, bet gan īpašs rezonators. Šī glēmojošā ietaise Kodiak palikusi mantojumā no RS dīzeļa, ko savukārt nevar teikt par cenu. Gandrīz viss, ko jūs redzat automašīnas ārpusē, iekšpusē un varbūt arī tas, ko jūs neredzat, ietilpst Kodiak RS standarta aprīkojumā. Šāda automašīna maksā nedaudz vairāk par 45 000 eiro. Tomēr ir lietas, par ko ir jāpiemaksā. Nu, piemēram, par stilgrei krāsu, kas gan ir pieejama arī citiem Kodiakiem, izņemot Lorinu un Clemanu. Ir jāpiemaksā arī par pārnesumu slēgšanas lāpstiņām zem stūres, elektriskā atlūkā māķi, arī autonoma apsildi, nu un ja rodas vēlme vēl pēc kaut kādām ekstram, tad jau jāsāk uzmanīties, jo beigās var iznākt, kā Kodiak RS maksās tik cik šīs konkrētais eksemplārs, un tie ir 53 000 eiro. Tas gan nenozīmē, ka Kodiak pēc facelifta dīzeļdzinēja nav vispār, tāda vienkārši nav RS. Citos Kodiak TDI augstākais punkts ir 200 zirgspēki ar 4x4 piedziņu. Domāju, ka daudz nepārspīlēšu apgalvojot, ka no Kodiak modernizācijas visvairāk ir iegūs tieši RS variants, tāpēc, ka tā vīle, kas tagad visiem Kodiakiem ir pāri priekšējiem panelim, ir sarkanā krāsā. Nu, protams, ka tā ir saskaņota ar tādām pašām vīlēm sēdekļos un arī citās salona vietās. Modernizācija atnesa Kodiakam virtuālo paneli, ātrāku centrālo displeju un bezvadu savienojumus, taču RS interjera kapitāls ir un paliek sporta sēdekļi. Škoda Kodiak bez šaubām ir reprezentābls liels un sportisks crossovers. Taču, pie visi klāt, tas ir arī ģimenes auto. Tāpēc ir patīkami, ka ar visām šim milzu viengabala sporta atzveltnēm aizmugurē joprojām ir gana daudz vietas. Starp citu, par papildus samaku šeit var dabūt arī atsevišķu klimata iekārtu un, piemēram, jā, saules sardziņas sānu durvīs. Ja patīk, tad kombinēto sēdekļu apdari var aizstāt ar tādas pašas formas ādas krēsliem. Un es, protams, saprotu, ka podziņu, puļķīšu un visādi grozāms ir ērā. Šāds pārnes un kārbas kloķis pašā salona vidū nu jau tiek uzskatīts par anahronismu. Bet cik vīrišķīga sajūta ir ielikt draivā un sāk braukt. Škoda pircēji ir ļoti dažādi, un cilvēkiem varbūt arī atšķirīga motivācija, kāpēc vispār iegādāties kādu RS modeli. Taču viens no svarīgākajiem aspektiem ir pārliecinoša dinamika. Jā, tieši pārliecinoši, nevis vētrēna dinamika, un ar to Kodiak RS viss ir kārtībā. Pat degvielas patēriņš nav tik postošs budžetam, kā varētu gaidīt. Kombinētā režīmā iznāk apmēram 10 litri uz 100 km. Nu, un ja uznāk īstais noskaņojums vai rodas tādu vajadzību, tad, protams, ar Kodiak RS tāpat kā ar jebkuru citu Kodiaku var braukt arī pa vieglu, varbūt ne tik vieglu bezceļu.
Šim nolūkam Kodiak RS ir īpašs bezceļu režīms. Lielā Škoda vispār ir bagāta dažādiem braukšanas algoritmiem. Ekrānā atrodami veseli 6, ieskaitot atsevišķu režīmu sniegam. Škoda Kodiak RS arī jaunajā izpildījumā nelika vilties. Es neliekšos, ka man varbūt nedaudz pietrūksta Kodiak RS dīzeļa, taču arī benzīna versijā šis automobils ir tikpat praktisks, ātrs un patīkams braukšanā. Turklāt arī degvielas patēriņš tādai jaudai un tādam automašīnas izmēram ir pat diezgan samērīgs. Tā kā Kodiak RS joprojām ir viena no labākajām Škodām, ko jūs vispār varat nopirkt par naudu un iespējams arī viens no labākajiem automobīļiem savā segmentā.